Re, viss ēters ir te! Nu, ko, bet jāteic, ļoti muzikāli piesātināta ir šis rīta panorāmas izskaņa, jo tagad mēs vēl pie pavisam cita žanra pievēršamies. Pie tā, kas tev patīk, jā? La musique d'amour. Man ļoti patīk, kā tu to izrunāji. Es ļoti gribu dzirdēt, kā tas izklausīsies. Tāpēc sazināmies ar Ilzi. Labrīt! Labrīt, vā, Ilzi! Labrīt, jā, tik tiešām tuvākajās minūtēs vairāk uzzināsim par mīlestības mūziku, bet man te pat blakus mūsu sporta žurnālisti. Daži no viņiem devušies uz Pekinu, daži palikuši tepat Latvijā, un, protams, tuvākajās dienās mēs visi sekosim līdz olimpiskajām spēlēm. Bet, kā jau minēju, tad mums, protams, vajadzētu arī noskaidrot par mīlestības mūziku. Un jāteic, ka Operetes teātris ir sagatavojis teatralizētu koncertprogrammu Mīlestības mūzika. Un Latvijas televīzijā rīta panorāmā viesojas Agija Ozoliņa-Kozlovska, Operetes teātra mākslinieciskā vadītāja, bet viņa nav viena, kopā ar viņu arī Laura Purena-Kancāne un Nauris Indzeris. Labrīt! Labrīt! Nu, jāsaka jau, ka pēdējie divi gadi ir bijuši tādi pārbaudījumi pilni daudzām profesijām. Kur jūs radāt spēku un uzmundrinājumu turpināt darboties un radīt? Divi gadi ir bijuši tādi dīvaini, taču mēs vienmēr esam domājuši par savu skatītāju un arī šobrīd esam ļoti, ļoti noilgojušies pēc savu skatītāju un gribam apsveikt svētkos. Mums nav bijis iespēja divus gadus jaungadu koncerts piedāvāt, bet tagad nāk Valentīna diena, kas arī ir operetē ļoti, ļoti piemērota svētki. Jo operete ir par mīlestību, operete ir par skaisto, operete ir par prieku. Agija, cik mīlestības operešu lapuses tad tika izšķirstītas, lai izveidotu šo koncertprogrammu? Daudz, daudz gan, jā. Taču mēs vadījāmies no mūsu skatītāju vēlmēm, jo arī šajos dīvainajos divos gados mēs esam saņēmuši gan vēstules, gan zvanus no skatītājiem, un viņi ir izteikuši savu vēlmi, ko viņi gribētu dzirdēt, ka viņi ļoti ilgojās pēc mums, un tāpēc arī programmā būs gan slavenas tenora ārijas romantiskās, ko dziedās Dainis Skutelis, kā tev pieder mana sirds, Lehāra vai Paganīni dziesmiņa. Jā, tu par sevi ar pastāstīsi, ko tu dziedāsi, Nauri? Jā, es sāku pasēšu, ko mēs darījām pa šiem diviem gadiem, ja? Kāds izdeva plati, kāds vispār mēs gaidījām, kad kamēr viss Laura izdosies, un jau 4 mēneši jau ir, kāds teiksim, mazulis. Apsveicam. Jo vispār dziedātājiem ir jābūt gudriem un jāizmanto tie laiki, kad nav iespējams būt skatrisi sevišķi sievietiem, vai ne? Jā, tieši tā. Es dziedāšu tā, tad es dziedāšu Milleka ar tumši sātās rozes. Un ko vēl es dziedāšu vēl. Vienmēr cikot, tu dziedāsi par mīlestību, viss par un ap. Un galvenais, ka mēs dziedāsim, ne tikai es, tur būs ļoti daudz, tur būs Anta Jankovska, Sonora Vaica. Jā, Sonora dziedās brīnišķīgo Viljas dziesmu, Anta dziedās Silva Sāriju. Jā, nu tātad uzstāšanās un tikšanās ar klausītājiem pēdējā laikā ir bijusi tāda reta, vai šobrīd un šorīt valda tāds neliels uztraukums? Es domāju, ka uztraukums mums ir vienmēr, tas jau noder. Bet ne jau tas ir galvenais. Galvenais ir tiešām tas prieks, tas satikšanās prieks un prieks būt kopā muzikā. Galvenais, lai ir uztraukums, jo ja nav uztraukuma, nu tad sorry. Jā, Agija, un šīs gads jums ir sācies ar diviem apbalvojumiem. Jā. Pievienojamies apsveikumiem. Paldies, mēs ārkārtīgi priecājamies. Paldies, tas bija ļoti negaidīti, bet ārkārtīgi patīkam. Tad lūdzu stāstiet, kādu muzikālu mīlestības skaņdarbu šorīt būs iespēja dzirdēt arī rīta panorāmas skatītājiem? Šorīt būs no Kalmānas Silvas viens šeit, šajā izpildījumā duetiņš, īstajā dzīvē kvartetiņš. Lai skan! Lai skan! Ak,
Paldies par šī rīta uzstāšanos, mūzika, deja un tas viss, protams, mīlestības mūzikā. Un citējot Imanta Ziedoņa dzejoli, bez mīlestības nedzīvojiet, bez mīlestības viss ir maz. Novēlu, lai mīlestības pilns šis laiks un, protams, arī gaidāmais koncerts. Liels